Re, viss ēters ir te! Vairāku 10 000 Ukrainas bēgļu vidū, kas ieradušies Latvijā, ir arī simtiem cilvēku ar dažāda veida invaliditāti. To skaita arī 120 bērni, kuri ģimenes ir īpaši smagā situācijā. Un turpinot sižetu sēriju Kara bērni, labdarības maratona dod 5 laikā šovakar Latvijas radio kolēģis Skirmantes Balčiūtes stāsts par vienu šādu ģimeni. Jūlija kopā ar meitiņu Kiru uz Latviju atbrauca no Mikolājevas, kas atrodas Daņeckas apgabalā. Ieraugot filmēšanas grupu, meitene sāk raudāt. Tas ir raksturīgi bērniem ar autismu. Viņus biedē jebkura pārmaiņa ierastajā dzīves kārtībā. Bēgot no Ukrainas, mammai ar meitu nācās 38 stundas pavadīt pārpildītā vilcienā, kas bērnam izraisīja šoku. Viņa kļuva vēl izvēlīgāka ēdiena ziņā. Viņa nav iespējams pabarot. Tas vairāk psihiski, daudz vairāk histēriju, paša agresija, var pati sev deguntiņu saskrāpēt. Tas viss tagad ir vairāk. Kad meita bija mājās, viņai bija savs grafiks, pazīstams vietas, apkārtne, bet šis viss viņai izraisa šoku. Viņa pateikt nevar, bet to visu var redzēt viņas uzvedībā. Sākumā ģimene apmetas pie radiem, kas dzīvo 100 kilometrus no Rīgas, bet no turienes bija ļoti grūti izbraukāt uz nodarbībām Rīgā. Jūlija stāsta, ka bēgļu sociālajā centrā viņai ieteica bērnu dārzu Vecmilgrāvī. Vadoties pēc bērna vajadzībām, tika pieņemts lēmums noirēt vienistabas dzīvokli tieši šajā rajonā. Tagad Kira no rīta iet uz bērnu dārzu, bet pēcpusdienā apmeklē logopēdu un abba terapijas nodarbību. Tās ir nepieciešamas regulāri vismaz 2 reizes nedēļā. Навыки теряются, вот мы приехали, сколько мы не занимались, она как бы у неё случился откат. Bērns zaudē savas prasmes. Mēs atbraucām ilgu laiku nebijām uz nodarbībām un viņai bija regress. Plus mēs vēl visus tos notikumus pārcietām, ceļš bija ļoti grūts, un viss tas, ko mēs mājās jau bijām iemācījušās, viņa jau mēģināja kaut kādas skaņas un vārdus teikt, tas viss pazuda. Un ēdienu tas arī ietekmēja. Tagad mums atkal vajag iedzīt to, ko zaudējām. Ir ļoti svarīga nodarbību regularitāte. Vienas skaņas pateikšana prasa vairākus mēnešus, bet mēs to visu pazaudējām. Viņa prata griezt ar čērēm, bet tagad vairs neatceras, kā to darīt. Kirai ir smagi autiskie traucējumi. 6 gadu vecumā meitene vispār nerunā, bet visu laiku vokalizē to, ko dara. Šādā veidā bērns nomierinot savu nervu sistēmu, skaidro mamma. Kira joprojām atrodas Ukrainas ārstu uzraudzībā regulāri nodot analīzes, kas pēc tam tiek viņiem pārsūtītas, bet, lai koriģētu uzvedību, meitenē Latvijā ir nepieciešamas abas terapijas, kā arī sensorās attīstības nodarbības. Kopā ar speciālo pārtiku bez glutēna un piena produktiem, tas viss Kara bēgļu ģimenei ir nepaceļams finansiālais sloks. Šobrīd Latvijā reģistrēti 733 Ukrainas valsts piederīgi ar dažāda veida invaliditāti, no tiem 120 ir bērni. Daudziem no viņiem ir nepieciešams līdzcilvēku atbalsts. Tie ir ratiņkrēsli, ir staigāšanas ierīces, mums ir lūgums pēc specializētās pārtikas, šie te nutridrinki, mums ir lūgums pēc pamperiem, pēc zālēm. Tā kā ir ļoti daudz tas palīdzības spektrs. Abas terapijas ir tā, kas tiešām ir ļoti nepieciešama, jo tie vecāki ir pirmkārt, viņi paši ir ļoti lielo stresa apstākļos, vēl šis te bērniņš īpašais, un tā kā viņiem ir ļoti arī viņiem ir vajadzīga palīdzība no speciālistiem. Psiholoģiski. Jā. Saskaņā ar Ukrainas likumdošanu, ja ģimenē ir bērns ar invaliditāti, tad viņa tēvs drīkst pamest valsti. Tomēr daudzas mammas par saviem īpašajiem bērniem Latvijā rūpējas vienas pašas. Skirmante Baļķute, Olafs Pēršēvits, speciāli Latvijas televīzijai.